Pirmos dejas soļus jau es mēģināju spert klasiskajā dejā. Jo mana mamma ļoti gribēja, lai es droši vien būtu graciozi, ar staltu stāju. Un tādēļ viņa sāka vest man uz baleta studiju un vēlāk dabīgi uz baleta skolu. Pēc baleta skolas beigšanas es biju tāda tieva, gara, smalkiem locekļiem. Ieva Grotus, kas bija Tangievas ļoti tuva draudzene, un viņa, Tangieva bija man arī pēdējās klases audzinātāja, un tagad viņa man nesen atklāja baleta asociācijas sēdē, viņa saka, tu zini, ko teica Tangieva par tevi, kad tu biji pēdējā klasē? Es saku, es nezinu, kas tad man to būtu teicis. Viņa teica tā, ka tu esi kā Slomanī Zoņķik. Kā salauzīts lietus sargs, viss būtu ļoti labi, izteiksme ir, viss it kā var, bet kā Slomanī Zoņķik, nu tad es arī saprotu, kā tas droši vien no malas izskatījās. Nu, bet katrā ziņā bija jau zinām pieredze arī teātrī piedaloties dažādās izrādēs, bet tad, kad beidzu, tad mani nozīmēja strādāt Tautas mākslas centrā. Mēs atrodamies operas baleta mēģinājumu telpā. Ko gan mums pastāstīs nopelniem bagātā māksliniece Velta Vilciņa? Jūs droši vien nezināt, ka mūsu teātris pašlaik gatavo jaunu baletu, Zilā Donava, ar Johana Štrausa muzīku. Pirmsrāde paredzēta māja svētkos. Baletu iestudē valstmeistra Tangieva Biznese. Pašlaik notiek mēģinājumi. Man bija tikai 17 gadus, man jau ļoti patika ieritināties lielā klubkrēslā un pasēdēt un neko nedarīt varbūt, bet katru rītu sauc iekšā un prasīja, kādas ir šodien jūsu idejas, ko jūs domājat, kas būs, kas mums ir jādara, lai deju kolektīvi kļūtu dejiskāki, lai viņi būtu atzīti, lai viņus ietu skatītāji skatīties. Un tā es biju spiest nepārtraukt katru dienu kaut ko domāt un domāt un domāt un domāt. Es neko nezināju, kas tie kadri tādi ir, kas tie semināri vispār, kas kursi, jo es ar to nebiju nekur sastapusies pēc skolas beigšanas. Un tāpēc es ļoti uzmanīgi klausījos un centos no vecākiem kolēģiem izprast, kas tad šeit šajā iestādē notiek, ja tā atklāti man ir jāsaka. Un apkārt jau man bija ļoti tādi pieredzējuši deju kolektīvu vadītāji, kas jau bija jau daudz strādājuši, kā Arvīds Donas, tas jau bija 30. Gados dejojis pie Stumbra, viņš jau ļoti labi pārzināja latviešu deju sojas, kas varēja man ierādīt, Harijs Sūna, Jānis Upīts, Milda Lasmane, kas jau bija
30. gados vadījusi lielos svētkus. Tā kā man bija tādi daudz konsultanti apkārt, kas bija savā starpā lieli dombiedri, un tie palīdzēja man augt un veidoties. Tas sākās varbūt tā, ka strādājot šajā sektorā, mans pienākums bija šos svētkus organizēt. Man bija jārūpējās par to, kāds būs repertuārs, kā vadītāji viņu apgūs, kā virsvadītāji jutīsies ar šīm idejām. Jādomā bija par to, kā laukumā tas varētu izskatīties organizatoriski jau pirmkārt, lai viss būtu laikā, vietā. Nu, un es domāju, ka līdz ar to kaut kur blakus esot, ja kādam kaut kas varbūt kavējās, es biju spiest arī drusku tā kā iejaukties tajā lietā un pamazām līdzesot būt klāt visā tajā lietā. Lūk, mēs varam paskatīties šeit, kā veidojās tādi raksti. Nu, tas jau ir vēlākā laikā, jo tajā laikā vēl nebija ne laukuma sadalījuma no 1 līdz 80, kā mēs te sākumā to darījām. Jo es sapratu, ka nevar atstāt laukumu brīvu, pilnīgi tā, un teikt kolektīvu stāviet. Jūs esiet priekšā, jūs esiet aizmugurē, pēc tam jūs virzīsties kaut kur tur pa labi, pēc tam pa kreisi. Tas aizņēma ļoti daudz laika, un tādēļ es ierosināju izveidot laukuma sadalījumu, un iepriekš sagatavot ļoti stingri izteiktus deju zīmējumus, kā autors to ir iecerējis. Un tas palīdzēja svētkus daudz organizētāk un ātrāk veikt vispār, lai kaut kas notiktos. Un šie zīmējumi jau iet pēc kārtas, tur ir viens, pirmais, otrais, astotais, kurā jau pārgrupējās jau kaut kur pilnīgi citā virzienā. Visu to mēs izdalījām iepriekš vadītājiem. Un vadītāji varēja jau mājās, jūs redzēt, te ļoti daudz un dažādi pārgājienu, dažādas grupas, gan apļi, gan kvadrāti. Un tad varēja vadītāji mājās jau iepazīties ar savu vietu, izstrādāt pārgājienus, un tā mēs varējām sākt strādāt. Man jau piedāvāja būt par virsvadītāju 1960. Gadā. Faktiski jau 58. Gadā uz Latgales svētkiem, kas bija tajā laikā vienīgie novada svētki, un tā viņi palika daudzus gadus, man liekas, pat kādus 40 kā vienīgie novada svētki. Un, bet man likās, ka es vēl neesmu gatava tam visam. Es domāju, ka pilnīgi droši mēs varam teikt, ka deju virsvadītājs veido savas dejas partitūru. Jo tāpat kā uz nošu līnijām tiek izrakstītas notas, tā lūk šajos zīmējumos un lielajos palagos, kā mēs citreiz viņus saucam, arī tiek iekārtots katrs mazais dejotājs kā maza skaņa, kas vēlāk saplūst vienā kopīgā skanējumā. Jo deju svētkos jau galvenais ir tas, lai katrs nebūtu par sevi viens pats, lai viņš nav viens, bet lai viņš justu šo vidi, justu sev blakus, kas viņam dejo, un veidot šos krāšņos zīmējumus. Nu, un dabīgi, ka virsvadītāja darbs jau aizsākās pirms tam. Mūsu svētkos vienmēr faktiski svētkos ir dejotas skatuviskās dejas. Nu, tāds, kas tiek dejotas uz skatuvis, jau piemērots skatuvei. Bet laukumam ir drusku cita specifika, un tādēļ arī virsvadītājam ir jādomā par to, kā viņš no viena kolektīva, no viena dejotāja izveidos lūk šo kopainu visu. Tas ir pirmais darbs. Nu, es diezgan ilgi strādāju pie saviem zīmējumiem, jo es esmu diezgan šaubīga, šaubos par to, vai būs labāk tā, vai būs labāk citādi. Un veidoju diezgan daudz dažādas uzmetumus, kad pēdējā galā nonāku pie tā, ko es domāju, nu, tas laikam būs tas, pie kā mēs varam palikt. Izvērsums, izvērsums, drusi. Jā? Kas jā? Ko tev pūši? Ko tev pūši? Pastalīgs klāt, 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 klāt! Nolaidu muguriņu saņem kopā un elkoņas tieši uz sāniem.
pirksteņus kopā, visiem pirksteņus kopā. Uzmet un mierīgi nolaiž lejā, ja? Lūdzu. Muguriņas, muguriņas. Dāvums atmet atpakaļ. Šeit turiet iekšā. Jābūt tādām mazām C burtiņām ir būtībā. Nav izgāzti vēderi. Uz iekšu. Ne atpakaļ, ne uz priekšu. Dzīve ir jānodzīvo, kā vienmēr ir pieņemts teikt, ka viņi ir jānodzīvo, jāizdzīvo. Es gan laikam viņu pieņem kā tādu pašsaprotamu lietu, kad es esmu un ka man tā dzīve tā jāmēģina kaut cik tā labestīgi izdzīvot, jo es esmu, man viņi ir jādzīvo. Pilnīgi laime laikam nekad nevar būt, jo esmu dzirdējis, ka citi arī tā domā, un es pat to ļoti spilgti izjūtu, ka dažreiz liekas tā, kaut būtu tikai viss tik ļoti labi, un nebūtu nekādas grūpes un nekādi pārsteigumi. Un tad, kad ieslīgs tādā brīdī, un tad, kad nāk, it kā viss ir brīnišķīgi, un tad uzreiz ir kaut kāds tāds kritisks brīdis, un pēc tam atkal ir ļoti jauki. Tad laikam vislabāk izjūt to, kā tad, kura tad tā laime ir, kurā reizē, un kāda viņa ir pēc savas būtības. Laime ir tad, kad ja te var mīlēt, un ja tev mīl kāds, un ja tev ir jauki cilvēki apkārt, ja tev ir draugi apkārt, pie kuriem tu vari griezties jebkurā brīdī, es domāju, ka tā arī ir laime. Ja tev ir darbs galvenais, kur tu mīli, man tomēr to gribētos teikt. Tam ir ļoti liela nozīme, es domāju. Tas pirmais moments ir tas, kad veidojas kolektīvs, veidojās ir tikšanās vieta. Tā ir kā vesela ģimene, un es būtībā esmu ļoti apskaudusi šos kolektīvus savā dzīvē. Jo, ja es paskatos, kad tie, kas atzīmē jau jubilējas, sāk ar 30, 40, 50 gadus kolektīvus pastāv, 60 gadus pastāv, tad visi iepriekšējie dalībnieki, kuri ir spējīgi un kas ir vēl dzīvi, viņi vai nu piedalās koncertos, vai nāk uz šiem jubilējas koncertiem, jo viņi ierodas kā mājās, viņi ir vesela viena saime, viņiem ir noteikta vieta, kur viņi var satikties, kur viņi var pārunāt, gan atcerēties kaut ko, gan domāt varbūt arī par nākotnes kaut kādām iecerēm. Tā ir vesela tāda, tā ir ģimene būtībā, ja tā skatās, un es tāpēc viņus briežiem apskaužu, ka viņiem ir šīs ģimenes. Maģēs dances, Jēkaba Stumbra koreogrāfija, Jāņa Grigaļa muzikālā apdare. Virsvadītāja Ingrīda Saulīte. Nevienmēr arī varbūt tās dejas izteiksmīgums ir atkarīgs tikai no koreogrāfijas. Kā šie dejotāji viņi izpilda, kā viņi izjūt, cik viņi ir spējīgi izdarīt to, ko horeogrāfs ir iecerējis, kāds ir viņa temperaments, kāds ir partneri savstarpējās attiecības. Tas, man liekas, ļoti daudz dejai nosaka, jo var deju tikai noskaldīt, atvingrot, nostaigāt, un tā neradīs skatītājā nevienu emocionālu pārdzīvojumu. Bet ja pats dejotājs būs sapratis, kas viņam ir īsti, uzticēt šajā dejā parādīt, tad arī man liekas, ka šīs dejas būs interesants un skaists. Te ir pirmais izvietojums kopā ar uznācienu, kur ir parādīts, dabīgas skrējceļš ir apkārt. Tad jau tālāk kā veidojas šie kolektīvi, ko viņi tālāk izveido ar nākošajām muzikas taktīm. Pēc tam es pārējām atkal uz nākošo zīmēm, kas jau atšķirās no tā.
Nu, lūk, un tā pamazām mainās ir tā situācija. Ja te bija aprita, tur ir atkal skuļiņas. Nu, būtībā katrs gājiens tiek izstrādāts atsevišķi un padarīts tā, lai vadītāji varētu viņu saprast. Es ieviesu arī, ja mēs redzam te it kā sadalīt šo laukumu četrās daļās, tad mums nāca klāt arī laukuma asistenti, kas ir ļoti nozīmīgi, lai virsvadītājs varētu strādāt. Ir svarīgi, lai būtu cilvēks uz vietas šeit pārzinošu deju un varētu virsvadītājiem palīdzēt izkārtot kolektīvus, ja viņi paši kaut ko nav sapratuši. Un sākumā princips bija tāds, ka sadalījām laukumu vienkārši četrās daļās un katrai tai daļai likam virsvadītāju. Man ir tā interesanti, ja es atceros tos pašus pirmsākumus, kad pēc valsts skolas es satikos ar vadītājiem un man semināros mācīju idejas. Un dabīja, ka tad jau, kad tu esi atnācis no skolas, tad tu jau ļoti precīzi gribi atvērt roku un tad ar visiem žestiem ielikt sānos un ar nostieptiem pirksteliem staigāt un viss, lai galvas pagrieziens būtu pareizs, tā kā tas ir mācīts viss. Un tad es tā dzirdēju, kad es tur tā pa priekšu nogrozies, ka tie vadītāji tā drusku tā kā atkāpis un saka, bet tā jau mēs nevarēsim izdarīt nekad. Nu tad bija jādomā par to, kā to pašu materiālu pasniegt tuvāk to cilvēku sagatavotībai, izpratnei. Un skaidrs, ka arī tiešām tautiskās dejās jau šī manierība varbūt nav tik daudz vajadzīga, tās ir vajadzīgas piezemētāks, bet palīdzēt dabīgi, ka tas palīdz pirmkārt jau atšķirt deju žanrus, tas palīdz saskatīt tomēr to, vai viņš izpilda pēc zināmiem principiem kaut ko, jeb tas ir tikai kaut kā pavirši kaut kas izdarīts, dabīgi, ka klasiskā deja palīdz. Sasēdā aizkrāsnē, no sabīja dēlu māte, ja sasēdā aizkrāsnē, bēbīs tiesi dēlu māte, saules spītis vai nadziņš, man ir atkal ļoti grūti iedomāties, kāpēc daži cilvēki jūtās kaut kur tā it kā ārpus dzīves ritma, neizprot, vai tur jauniešu problēmas, vai vispār šodienas problēmas, un kavējas tikai kaut kur ārkārtīgi lielās tādās skumjās, pat varbūt jeb atkal citi priecīgās atmiņās. Es tos vienkārši nesaprotu, jo es dzīvoju šodienas dzīvi ar visu to, kas viņā ir. Tā jau ir kaut kāda tomēr mūzikas un kustības dāele. Viņā veidojās brīnišķīgas līnijas, brīnišķīgas pozas, uz kurām var skatīties nepārtraukt. Viņas nekad nenoveco tāpat kā skulptūras Rodēna. Un cevišķi brīnišķīgas bija iestudējums, kur Rodēna skulptūras atdzīvojās baletā. Nu, tas taču ir kaut kas pasakājums vienkārši. Es domāju, ka tā ir tā kustība un otra lieta jau ir tā, ka tā ir jaunības māksla. Un tā laikam palīdz arī, ja jau runājam iepriekš, tad arī tiem, kas saules ir tūtai mākslē, arī pašiem sev palīdz uzturēt. Tas ir novada tautstarps, viņš ir ar zināmām tradīcijām. Pašreiz pēdējā laikā īpaši tiek pievērst ļoti lielu uzmanību tam, lai viņš tomēr atbilstu tām
etnogrāfiskajām iezīmēm un prasībām, kāds ir bijis, jo neiziet uz lielu stilizāciju. Cits jautājums ir tas, vai vienmēr mūsdienu horeogrāfija šim tautstarpam pilnībā atbilst, un vai nav jādomā, lai būtu saskaņas starp tautstarpu, starp formu un saturu, ja mēs tā sakām. Brīžiem viņi varbūt neveidojas tik perfekti, kā vajadzētu būt. Pozīcijā aizliekiet priekšā. Rociņas sānos. Vēderi uz iekšu. Muguras. Neliekiet te priekšā uz sāniem. Tikai gribēju pateikt par rokām, ka jums vadītāji rāda, ka jums ir ar galviņu līdzi jādzīvo sākumā. Atcerieties tur, ka jūs abas rokas varat vaļā. Vienreiz bija pa labi, jā? Sānos. Un otrreiz jūs taisiet un galvas pa kreisi. Jo deja sākas jau ar pirmiem vingrinājumiem. Ne tikai tad, kad jūs nostājaties zālē un sākiet dejas kustības dejot. Deja sākas ar to, kā jūs atveriet roku. Un kā jūs stāviet, un kā jūs to izjūtiet, ja? Tā kā pie viss tā, kas tiek no vadītāja prasīts, ir ļoti stingri jāpiedomā. Ne tikai spogulī skatīties visu laiku, kā es labi izskatos, bet taisni ar to iekšējo izjūti. Priekšā. Tas punkts priekšā faktiski, te tas punkts. Augums grozās un skats uz priekšu. Tā jau tā galva arī tur. Punkts paliek te. Galva taisa. Jā, un galva jau tur pat ir skats. Plecu. Es nezinu, es tā īpaši par to neesmu domājusi, bet es domāju, ka ir jau tā, ka darbs ir bijis kaut kā vienmēr ļoti tāds, nu, plānveidīgs, varētu gandrīz teikt. Tad ir lielie svētki, tad ir skolnieku svētki, tad ir kāds festivāls, tad ir kaut kur kaut kādi izbraukumi. Un man tā vienmēr licies, ka katrs šis pasākums ir prasījis tādu ļoti lielu atdevi, ļoti lielu iedziļināšanos, un tā viņš viens otru ir virzījis uz priekšu, un tā tas laiks kaut kā ir gājis. Viņš ir tā gājis vienkārši un gājis, un laikam jau ir, un tas ir aizgājis, jā. Thank you.
uz mīmu grīņš. Un bet. Apsnēģi, mēs tiek pat jūs Batmantaņģi. Iesevišu. Batmantaņģi, manžetē, un tad ir Grand Batmantaņģi.